Šogad es ieteiktu apmeklēt pasākumu, kas ir domāts bērniem. Liepājas mākslas fórumu ietvaros mums ir tāds pirmreizējs gadījums, ka mēs sadarbojamies ar Liepājas Lieļu teātri. Un pasākums mums notiks tā stāvā eksperimentālā skatuvē. Tā varbūt ir telpa, ko daudz nav redzējuši, tādēļ būs iemesls atnākt un paskatīties, kāda ir atmosfēra un skati citai pavisam atsevišķai koncerts zāles teiksim, telpai. Šoreiz tur būs sadarbībā ar Ģirti Šoli veidota izrāde. Izrāde ir pēc Ērika Kesnera pasaules slavena darba Mazais cilvēks. Nu, es domāju, ka jebkurā gadījumā pasākums ar bērniem svētdienas, svētdienas rītos ir aizraujošs, patīkams un protams, ka ne tikai izrāde, bet jūs varat apvienot kopā ar kādu kokteili un saldējumu. Būs iespēja, teiksim, labā un skaistā atmosfērā baudīt šo rītu.